Re, viss ēters ir te! Naktī turpinājušās un joprojām notiek publiskās atvades no karalienes Elizabetes II, kuras šķirst līdz bēru dienai atrodas Londonā, Westminsteras zālē. Daudziem ir grūti valdīt asaras. Zārgs ir apklāts ar karalisko karogu un virs tā ir novietots kronis, kas rotāts ar 3000 dimantiem, kā arī ziedu kārtojums, kurā ievīti priede zari no Balmoralas pils, kur karaliene Elizabete vadīja savus pēdējās dienas un arī devās mūžībā. Šodien Westminsteras zālē bija arī mūsu korespondenta Lielbritānijā Ilze Kalve. Pašlaik rinda, lai atvadītos no karalienes, ir 5 kilometru garumā. Tā stiepjas no otras Temzes puses pāri tiltām. Pie parlamenta satiksme ir slēgta, uz ielām dežūrē milzīgs skaits policistu un brīvprātīgo. Sākotnē tika prognozēts, ka rindā būs jāstāv 30 stundas. Tādēļ daudzi izlēmuši rindā nemaz nestāvēt. Gribējām atnākt par godu karalienē, pabūt kopā ar citiem. Esmu uzaugusi karalienē esot tronī. Viņa bijusi visu manu dzīvi. Jocīgi, ka viņas vairs nav. Diemžēl nevaram stāvēt rindā, kas ir ļoti gara. Tādēļ atnācām pastāvēt te viņas tūmā. Taču tie, kuri atnākuši no rīta, drīz būs rindu izstāvējuši. Rinda iet uz priekšu daudz ātrāk nekā paredzējām. Tagad ir garākā daļa, kad visi ir zigzagā. Karaliene vienmēr ir bijusi daļa no mūsu dzīves. Esam gaidas. Viņa ir bijusi mūsu patrons kopš 1953. Gada. Mēs esam gaidījuši 6 stundas, bet domājām, ka būs krietni ilgāk. Mans galvenais iemesls ir tas, ka mājā sēžot savā dīvānā esmu redzējusi tik daudz, ka gribēju atnākt un redzēt pati savām acīm. Visi apmeklētāji tiek pārbaudīti gluži kā lidostā. Ienest parlamenta teritorijā nedrīkst ne šķidrumus, ne lielas somas. Šorīt lasīju, ka būs 8 stundas, tad gatavojos, ka būs vismaz 8, taču pagaidām ir tikai 5. Tas ir krietni mazāk, kā gaidījām. Ir līdzi lietus mēteļi, lietus sargi. Stāvēšana rindā ir ļoti labi organizēta. Viņiem bija vairāki gadi, lai to izplānotu. Viss ir tiešām labi izplānots. Var aiziet prom no rindas, atnākt atpakaļ, ja vien ir šī aproce, kas nozīmē, ka esi stāvējis no paša sākuma un nākt atpakaļ, kad gribi. Mana sieva ir kaut kur tur rindā, kad nāks tuvāk, tad pasauks. Westminsteras skalē, kur novietots karalienes sārgs, goda sārdze mainās ik pa 20 minūtēm. Sākotnēji tika lēsts, ka katrs apmeklētājs pavadīs dažas sekundes pastāvot pie zārka, tomēr lielākoties cilvēki plūst garām bez apstāšanās, tādēļ arī rinda uz priekšu virzās ātri. Daudziem acīs asaras tiek izmantota iespēja pēdējo reizi paklanīties karalienei. Ilze Kalve, Latvijas televīzijā Londonas, Lielbritānijā.